Palūdeņu un ledus sablīvējumi jau vairākas dienas radījuši problēmas Ķegumu hidroelektrostacijas darbā. Latenergo vadība notikušo sauc par nelielu incidentu, bet vairāk darbinieki mums apliecinājuši, ka situācija esot gana nopietna. Ķegumu Hesā nepieredzēta biezā ledus dēļ pārraucas spēkstacijas aizsargbonus un tādēļ nācies apturēt Hesa hidroagregātus. Ķegumu stacijā 31. martā šogad ļoti tipiski biezā ledus dēļ tika deformēts kāds elements, ko sauc par aizsargbonām. Tas ir tāds speciāls metāla boju ķēdes elements, kas neļauj ledumu iekļūt, piekļūt tuvu pie hidroelektrostacijas agregātiem. Tātad šis veidojums attāķējās un principā tādēļ, lai ledus neiekļūtu tālāk pie hidroagregātiem, šie hidroagregāti tika apturēti. Šobrīd tās bonas, šī virtene tiek remontēta un burtiski droši vien, ka šīs dienas laikā pat tiks saremontēta un iespējams arī novietot savā parastajā vietā, tātad arī šie agregāti visā drīzumā uzsāks darbu. Ķegums strādā vismaz ar 70-60 kā no kura brīdi procentu noslodzi, ja, tas ir neapšābām vairāk nekā jebkurā citā ārpus palu laikā. Jā, varētu strādāt vairāk arī šobrīd, ja, kā es teicu, tā situācija būtu kārtībā ar visiem šiem drošības apsvērumiem. Lielās ūdens pieteces dēļ šobrīd Ķegumā Hesā tiek mainīts aizvaru stāvoklis, lai ļautu ūdenim brīvi krist, neizstrādājot to enerģijā. Pēc mūsu rīcība esošajām ziņām viena no aizvariem pēc atvēršanas vairs neizdodas aizvērt. Vairākas Ķegumu Hesa telpas esot aplūdušas un tur notiek intensīvs darbs, lai bojājumus novērstu. Situācija tiekot kontrolēta un hidro būs drošība tā neaptraut. Kā jau dzirdējām no uzņēmuma pārstāvju teiktā, šobrīd Ķegumu spēkstacija strādā ar 70% noslodzi. Piebildīšu, ka pēdējās diennakts laikā ūdens līmenis Daugavas augštecē pie Baltkrievijas celies vēl par pus metru, un tas nozīmē, ka Latvijā joprojām gaidāma jauna teritorija aplūšana. Šodien sākuši aplūst palienes pie Krāslavas, līdzīga situācija ir arī vairākās vietās no Daugavpils līdz Līvāniem. Lielā ūdens daudzuma dēļ Latvenergo tuvākajās dienās plāno atvērt vēl vairākus pļaviņu pēc aizvarus.